Re, viss ēters ir te! Saeimas aizsardzības komisija šodien vērtēja imigrācijas likuma grozījumus, kas paredz ierobežot Krievijas un Baltkrievijas pilsoņu uzturēšanos Latvijā. Viens no priekšlikumiem paredzēja apturēt termiņu uzturēšanās pagarināšanas iespēju. Otrs piedāvāja noteikt stingrākas prasības atļauju izsniegšanā. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Saeimas komisijas darba kārtībā bija divi grozījumi imigrācijas likumā. Vienus iesnieguši Saeimas deputāti, otrus iekšlietu ministrija. Komisija šodien vienojās abus grozījumus apvienot. Ir skaidrs, ka šāda nepieciešamība ir nepieciešams mūsu valsts drošību stiprināt un tādas lietas. Imigrācijas likuma nosacījumos tiks ieviests nodalījums starp Baltkrievijas un Krievijas pilsoņiem. Tie Baltkrievijas pilsoņi, kuri bija saņēmuši termiņu uzturēšanās atļaujas 2020. un 2021. Gadā, kad Aleksandrs Lukašenko izvērs represijas pret savas valsts pilsoņiem, varēs saklabāt iespēju dzīvot Latvijā. Jauna atļauja izsniegšana gan tiks ierobežota. Bet Krievijas pilsoņiem tiks būtiski sašaurināts iespējas. Termiņu uzturēšanās atļaujas paredzotajiem atsevišķos gadījumos gan ieviestas ļoti stingras normas par pastāvīgajām termiņu uzturēšanās atļaujām. Persona nedrīkstēs būt krimināli sodīta, nodokļu parādi, negatīvas drošības iestāžu atzinums, tāpat arī tiks prasīts valsts valodas zināšana apliecinājums, kuru būs jāiesniedz gada laikā. Kaimiņu valsts pilsoņiem tiks saglabātas iespējas lūgt Latvijā patvērumu. Ja tiks atzīts, ka personā ir pamatot draudi dzīvībai un veselībai, tā tiks piešķirts bēgļa status. Uz cik personām varētu attiekties jaunā kārtība, vēl neesot skaidrs zināms. Precīzi, cik personas būs spiests atstāt Latviju, to mēs redzēsim tuvākajos mēnešos. Tas var novest pie tā, ka vairākiem tūkstošiem nāksies zaudēt šīs uzturēšanās atļaujas. Jaunās daudz stingrākās likuma prasības varētu stāties spēkā pēc likuma pieņemšanas. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.